Šeit ir jautājumi, kur domstarpības ir. Izraēlas-Palestīnas jautājums tāds pavisam noteikti arī ir. Tur arī, manuprāt, par to ir nepieciešams runāt vairāk arī Latvijas politiskajā vidē. Progresīvo ieskatā starptautiskajā politikā pats svarīgākais ir ievērot konsekvenci. Ja starptautiskās tiesības tiek pārkāptas, tad uz tām Latvijai ir pienākums vērst uzmanību, jo no starptautiskās kārtības, no starptautiskajām tiesībām ir atkarīga arī Latvijas drošība. Bet ja tagad var noformulēt, trešā daļa no koalīcijas ir citādās domās par Latvijas virzienu ārpolitikā šajā Izraēlas-Palestīnas jautājumā. Un mums, protams, ir bažas. Varbūt, prezidents tieks, varbūt jūs panāksiet visas valdības politikas maiņu. Es ceru, ka ne. Es neatceros, kad Latvijas politikā koalīcijai būtu tieši ārpolitiskajā virzienā bijis tik tāda sašķeltība, kāda šobrīd to nodemonstrēja. Šuvajo kungs piemin starptautiskās tiesības, ja pēc burta, pēc starptautisko tiesību burta nav īsti skaidrs, ko tieši jūs piedāvājat atzīt. Ja? Tā ir tāda, manuprāt, vēlmi domāšana, un gribu atgādināt, ka Hamas ir Krievijas sabiedrotie, ja? Bet Budārkungs, mums ir cik valstis, kas arī grib kaut ko atzīt? Nu, tad jā, bet starptautiskās tiesības ir konkrēti definējuši, kādā veidā tiek... To, ko Šuvajo kungs uzskaita, tās ir lielas valstis, kuras vispār tā kā arī respektē starptautiskās. Un nav īsti skaidrs pateikt, ko tieši jūs gribat atzīt. Jūs nespējat pateikt. Es esmu atbildējis publiski arī pirms tam par to. Jūs nespējat konkrēti definēt, kas tad ir tas, ko jūs gribat... Palestīnas pašpārvalde. Šeit riska moments. Paturpinot to salīdzinājuma koalīciju, tātad, ka progresīviem ir mandāts aizsardzības ministrijā. Aizsardzības ministrijas otrā amatpersona ir bijusi uz ceļiem, kliegusi saukļus par Palestīnu. Vienlaikus mūsu aizsardzības strateģiskais partners ir Amerikas Savienotās valsts, kas ir absolūti Izraēlas pusē. Līdz ar to, manuprāt, jūs spēlēties ar uguni. Liekas, jums jāpaliek pie budžeta un finanšu jautājumiem. Jūs acīm redzam neorientējaties šajā tēmā.